Re, viss ēters ir te! Izglītības nozarē ir gaidāmas pārmaiņas, tāpēc svarīgi, lai tām būtu atbilstošs finansējums. Tiesa, nemazāk svarīgi ir saprast, kur tieši finansējums ir jāiegulda, lai sasniegtu labāko rezultātu. Tā uzskata jaunās valdības izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša. Jāteic, ka priekšvēlēšana laikā politiķi daudz solījuši atbalstīt zinātnes attīstību Latvijā, arī lai stiprinātu valsts ekonomiku. Taču vai solījums sakritīs ar darbiem un kādas ir budžeta iespējas, par to šorīt mēs izvaicāsim ministri Anda Čakša. Labrīt! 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 Esat jūs cits nozars vadībā, jāteic mums arī ar kolēģi runājot, tad sajūta, ka pa veselību jārunā, bet tomēr tad sev jānokušķina un jāsaprot, ka ir tagad cita tā sfēra, kurā jūs esat izglītība un zinātne. Nu, faktiski vēl viena no naudas deficīta ilgu laiku cietusi sfēra. Izmainīsiet šo situāciju? Man jāsaka uzreiz, ka... Ja mēs runājam par cietusi, es domāju, ka tas nav tikai no finansējuma trūkus cietusi. Man liekas, ka ļoti svarīgi ir, ja mēs runājam par izglītības sistēmu, ka tas mērķis radīt gudru cilvēku, kas tā pievienotā vērtība, ir tāds kopēja atbildība sabiedrībai, vecākiem par šiem bērniem un skolotājiem. Un šim līdzsvaram visu laiku ir jābūt. Un te ir arī šis līdzsvars starp valsti un pašvaldību. Un es domāju, ka finansēšanas... Jautājumā mums būs jāskatās, kā pārkāpt kaut kādus pretnostatījumus. Vienlaikus, man liekas, ļoti, ļoti svarīgi ir, ka mēs izglītībā, nu tas nultais mērķis mums būtībā ir vienota skola, jo valodas likums mums jāievieš 3 gadu laikā, lai visi bērni varētu mācīties latviešu valodā. Un otrs būs runāt par kvalitāti un nevis tikai runāt, bet tātad sasniegt šo rezultātu kvalitatīvu un iekļaujošu. Izglītībai ir jābūt arī iekļaujošai. Un trešā lielā tēma ir zinātne. Es teiktu, ka tās viena no otras nav atdalāmas, jo bez zinātnes tiešām nebūs mums jauna pārmaiņu ekonomika, tas, ko mēs visi tik ļoti sagaidām, lai Latvija attīstītos. Nu, un šo zinātni rada cilvēki, kas ir saņēmuši labu izglītību. Un tādēļ arī runājot jau par budžetu pārlacot uzreiz, jāsaka, ka viens no tādiem lielākajiem akcentiem tiešām ir, lai zinātnē būtu papildus finansējums. Un šis fokus ir gan no prezidenta bijis, gan tiešām no visām politiskām partijām, kas priekšvēlēšanu etapā. Jo, ja šobrīd mēs neaktivizēsim, mēs ka 30 gadus tas nav darīt pietiekamā apjomā, un, nu, es teiktu, tas jau vairs pat nav pēdējais brīdis, mēs skrienam tam vilcienam no aizmugures. Bet ko tad pietiek izdarīt? Tas tiešām tad pietiek tā kā, politiskā gribu saņēmāmies, uzsitām knipi un dabojām naudu. Ja zinām, nākamgad ar finanšu situāciju būs ļoti sarežģīta, vai neteikt vairāk? Būtībā man jums jāpiekrīt, tā ir politiskā griba. Saprast, ka ja šajā vietā neinvestēs, tad nenotiks tālāk uz priekšu. Jautājums ir, kā tomēr to izdarīt arī pietiekami precīzi, lai tas dod rezultātu. Jo arī zinātnē mums ir skaidrs, saprotams, ka ir stāsts par to, ka ir jārunā par tenūras profesoriem, par zinātnieku iesaistī augstākās izglītības procesā, par kvalitāti tieši tāpat. Un kaut vai tāds pavisam sīkums no vienas puses, bet no otras puses tādā praktiskajā zinātnē, mēs runājam par valsts pētījumu programmu, pašu izglītības sistēmu pētīt, metodisko darbu radīt, kas palīdz skolotājiem tālāk jau strādāt. Jo viens mēs zinām, kā vadīt stundu, bet otrs arī strādāt pie metodikas un pat zinātne par izglītību vai zināšanas par zināšanām arī ir ļoti svarīgas. Jā, nu starp citu runājot par valsts finansētiem pētījumiem, atceros Covid pandēmijas laikā plašu ažiotāžu raisīja vairāk šie apmaksātie pētījumi, tā skaitā arī tas pētījums, kur tas ēdienu receptes schematiski bija sazīmētas un kā akadēmisks materiāls iesniegt un arī nofinansēt. Nu, kā tad tā šķirošana notiks? Kas tiešām ir pelnījis valsts atbalsts? Kas ir tas, kas dos izaugsmu mūsu ekonomikai? Un kam varbūt būtu jāpaliek tā arī tikai iecerēs? Jā, viena no lietām, tad, kad trūkst finansējumu, tad bieži vien mēs nepamanām, ka patiesībā, lai iziet uz tādiem labiem rezultātiem, ir kaut kāds pētījumu apjoms, kas droši vien, ka nenesīs tādu rezultātu, kā mēs esam iedomājušies. Šobrīd mums iznāk tā, ka mēs patiesībā no katra ieliktā eiro sagaidām jau, es teikšu, 10 un 100, saprotot, ka dzīvē jau tā nenotiek. Ir kaut kādas lietas, teiksim, kas neizdodas līdz galam. Bet jūs pieminētās recepts, kas ir ļoti svarīga lieta, ir arī par to, kādā veidā notiek tiešām atlase un
vēlāk izsakošana, kas tad šajos pētījumos tiek darīts. Un es domāju, ka tas ir stāsts par kvalitāti un dažādiem kritērijiem, kas ir nevis vienkārši nu, teksītim, teiksim tā, bet pēc būtības. Un es gan uzticos tiešām zinātniekiem un tam, kas notiek augstākajā izglītībā, bet droši vien, ka tādas iekšējās kvalitātes sistēmas ļoti būtiski ir arī augstākās izglītības sistēmā pašā. Līdz augstākajai izglītībai, protams, aizejot, tāpat kā līdz zinātnei, fundaments un pamats tiek ielikts jau sākot no pirmskolas un sākumskolas. Un šajā kontekstā arī par metodisko pusi, ko jūs pieminējāt runājot par skolu 2030, jeb tās esmu kompetenču pieeju, esat minējusi, ka šobrīd tas būtu jāauditē, lai saprastu, tad, ko tur vajag mainīt. Kādas vispār indikācijas, ka tas ar steigu ir jāizskata un kaut kas jāmaina šajā jomā? Mainīt, es domāju, pieeju tam, kā mēs izturamies kopumā pēc skolotājiem. Jo man liekas, ka kompetencēs balstīta izglītība ir ļoti laba. Tas iemāca bērniem domāt, tas iemāca citādāk risināt jautājumus un būtībā mēs padaram šos cilvēkus konkurētspējīgākus pasaulē. Bet tas ir projekts, kur būtībā mēs esam iemetuši skolotājus ūdenī, izpeldēs, neizpeldēs paši vainīgi. Un tā, man liekas, nav pareizā attieksme pret visu šo procesu kopumā. Un ļoti svarīgi saprast, un šobrīd, lai arī atkal, kā es saku, par vēlu, bet dot to atbalstu. Varēs sasmelt vēl to tagad? Tas jau rūgtums jau sirdī tik dziļi pret to kompetenču pieeju daudziem iegāju. Es teiktu ar cieņu izturēties pret to rūgtumu. Jo es, teiksim, ļoti nu, tā kā saprotu to aizvainojumu, kas ir skolotāja pusē, jo tā slodze ir bijusi nenormāla, strādājot vienlaikus ieviešot projektu un vienlaikus pašiem meklējot materiālus, neseņemot pietiekamu atbalstu, bet šis atbalsts ir jāizveido. Ir jābūt katra mācības priekšmetā atbildīgajam metodiķim, kas palīdz ar to tik galā. Un noteikti, ka ir audits, un mēs varam redzēt jau kaut kādus zināmus rezultātus, kur iespējams ir vajadzīgs kaut kādas pārmaiņas, bet es tiešām gribu uzsvērt, ka tas ir saprast, kur vajadzīgas kādas pārmaiņas, lai mēs vēl labāk virzītu uz priekšu. Nu, atsaucoties uz pašu sākumu, es teiktu, ka veselības pratībai ir jābūt vairāk un skaidrāk, jo tā ir viena no lietām, kas būtiski izmainīs tālāk arī veselības sistēmu. Un droši vien, kad ir vēl pāris lietas, ko mēs vienkārši varam mazliet iegriezt tā, lai tas dod labāk rezultātu kopumā sabiedrībā. Kāreiz par veselības pratību un veselības mācību konkrētāk arī vēlējāmies pajautāt, jo mums šeit regulāri nāk ārsti, tā skaitā arī no jūs bijušās darbavietas no bērnu slimnīcas un saka tas, ko mēs redzam, cik ļoti nezinoši aplamām zināšanām pilnas galvas ir bērniem un jauniešiem, gan kas attiec uz viņu tad personīgo veselību, higiēnu, arī seksuālo veselību, kas pusaudžiem ir īpaši svarīgi. Tas ir šausmīgi, tas ir ļoti, ļoti traki. Un ārsts atzīmē tā lielais trūkums tas, ka nav normālas veselības mācības skolās. Jā, šajā caurviju kompetencēs es uzskatu, ka ir nepietiekama tiešām šī veselības pratība ielikta. Un es domāju, ka te ir jārunā arī par atbalstu tiešām skolotājiem, kā to mācīt. Ja mēs runājam kaut vai par seksualitāti un tādu intīmo veselību, iespējams, daļai skolotāji par to ir ļoti grūti runāt, bet tad mums ir nevalstiskās organizācijas. Vienkārši jābūvē šī sistēma, ka ir bērniem ar ko par šo runāt. Bet un jūs uz to strādāsiet tam mērķiecīgi? Absolūti noteikti, jo es redzu, kādu seks nes tas, ka mums bērni nezin par savu veselību. Un tiešām, man liekas, ka šis veselības sistēmai varētu būt viens tāds ļoti, ļoti būtisks uzlabojums, jo būtībā veselības sistēma var mainīt veselības pratību un labu primārā veselības aprūpu. Atalgojums, profesijas prestižs, daudz dažādi motivāciju trūkuma un tai pašā laikā finansiālās motivācijas trūkuma argumenti ir minēti saistībā ar pedagogu trūkumu, ko, diemžēl, tagad varētu pastiprināt arī nesenie lēmumi gan pārējus mācībām latviešu valodā, krievu valodas kā otrās svešu valodas izslēgšana. Tas nozīmē, ka ne tikai eksakto jomu, bet arī valodas jomu speciālistu varētu būt mazāk, lai nebūtu tikai tā deklaratīva jā, ka nu, vajag. Kā mazināt pedagogu trūkumu, no kura gala to šķetināt jau šodien? Nu, protams, pirmais ir algas. Bet man jārunā arī par tādu kopumu, kas ir saistīts ar tādu sabiedrības attieksmi kopumā. Ja mēs runājam par profesijas prestižu, tas ir saistīts ar atalgojumu un tas ir saistīts ar sabiedrības attieksmi. Nu, kas, zināmā mērā, atkal ir saistīts, protams, ar to, cik daudz mēs finansējumu esam gatavi tam dot. Arī ar programmu nu, tādu izveidi, es domāju, arī, un es uzrunāju rektoru padomē, es varu skaļi teikt, es tiešām uzskatu, ka arī universitātēm ir jādomā par to,
kā viņi gatavo, cik moderna ir šī pedagogu sagatavošanas programma, lai tajā ir interesanti mācīties un gribas būt. Un nu, vienalga uzsvers jau būs uz to, kad ir jābūt samērīgai darba slodzei ar atbilstošu samaksu, lai pakāpeniski veidotu šo prestižu. Tas nenotiek vienā dienā. Ja mēs paši runājam par šo profesiju nu, nicinoši, tad ir ļoti grūti pēc tam gaidīt, ka cilvēki to izvēlēsies. Un to var izdarīt. Vienkārši mums visiem uz to ir jāstrādā, jo tas, man liekas, ir pats svarīgākais, lai mūsu bērniem ir labi skolotāji, jo tad mums būs gudri bērni, tālāk būs gudri pieaugušie. Pavisam īsti sarunas noslēgumā skaidrs, ka daudz labas ieceras un plāni, bet tas viss atduras pret finansējumu. Vai jums šobrīd ir nu, vismaz tāds apmēram skaidrs redzējums par to, cik tad naudas būs pieejams nākamgad? Nu, mums šodien ir budžeta seminārs kopā ar finanšu ministru, un es tiešām ceru, ka nu, visi šie politiskie priekšvēlēšana solījumi no visām partijām paliks spēkā saistībā ar zinātni. Tā kā man ir nu, tāds optimistisks skats uz to, kā mēs izglītības sfērā varēsim runāt par naudu. Jā, vēl jau ir solījumi arī par veselību, par aizsardzību, par iekšējo drošību, daudz solījumi. Taisnība. Bet nu, ir Ziemassvētku laiks un visiem es gribu novēlēt priecīgu Ziemassvētku un arī izglītības sistēmai. Jā, paldies. Nē, nu jācer, protams, ka arī šis tandēms, kur jūs kolēģi Saeimas izglītības komisijas vadītāji arī ir Agita Zariņa stūri, ka šas palīdzēs iespējams to fundamentu arī šai jomai kārtot no tādu spēcīgāku atbalstu. Ja man jāsaka, vienotībā vispār ir daudz skolu direktorus par to priecājos un ir daudz zināšanu par skolu sistēmu. Paldies. Vajadzētu tam visam tad materializēties. To arī gaidīsim. Sekosim līdzi. Paldies. Paldies. Tanda Čakša, jaunā izglītības un zinātnes ministre bija.